Attīstoties sociālajiem medijiem, daudzi interneta lietotāji rakstītā vārda vietā priekšroku dot dažādu video materiālu caurlūkošanai. Radio 1 multimediju nodaļa piedāvā izveidot audio-vizuālu sižetu no jūsu iesūtītiem materiāliem. Kādai gan tērēt laiku lasīšanai, ja to pašu var redzēt un dzirdēt? Pietiek vien ievietot atbilstošu norādi, un jūsu video jau ir apskatāms ne tikai YouTube profilā, bet arī jūsu draugiem Facebook vai Twitter kontos. Mūsu e-pasts studija@radio1.lv vai droši uzzvani 22 320 220.